Tas nāca kā pārsteigums. Visa pilsēta bija gatavojusies gadiem ilgi. Visi viesnīcu numuri bija rezervēti, pat tai viesnīcā, kas vēl nebija uzbūvēta. Tik daudz ļaužu, tik daudz jautājumu mūsu mazajai pilsētiņai. Gandrīz aizmirsām par pašu saules aptumsu. Grīdī, kad tas sākās, visi bijām pārsteigti. Bija marts. Pirms mazliet vairāk nekā divām nedēļām pilsētiņā bijām nosvinējuši saules atgriešanos. Pavadījuši 5 mēnešus bez saules, nebijām sajūsmā par to, ka tā atkal uz 2 minūtēm pazudīs. Neskaidri atcerējos 1999. Gada saules aptumsu. Kopā ar brāļiem un tēvu sēdēju mašīnā. Mēs braucām uz dienvidiem, uz Franciju. Laiks bija apmācies un silts. Milzīga satiksme. Mēs braucām un braucām. Un tad uz šosejas redzējām, kā satumst. Aptumsums ilga dažas sekundes. Tad mēs braucām atpakaļ, kopā ar pārējo Beļģiju. Tā pienāca piektdiena, 20. Marts. Pamodos nogurusi pēc garas maiņas bārā. Ārā bija -22 grādi. Paņēmu drēbju, kārtu un šauteni, pasaucu suni un izgāju pa durvīm. Pa 232. Ceļu pagāju garām viesnīcai un universitātei un devāmies līdz pat advents dāvenai. Garām deltīm, garām cilvēkiem, garām vēl citām deltīm, vēl citiem cilvēkiem. Cilvēkiem ar fotoaparātiem un kamerām, cilvēkiem ar ceļsumām. Mēs gājām, šķērsojām advents dālenu un sākām soļot uz Helmar dālenu. Tobrīd es neskatījos uz sauli. Skatījos uz gaismu, uz sniegu, skatījos visapkārt. Ainava bija balta. Nekādu mākoņu, nekāda vēja, nekādu ēku, koku, putnu, skaņu. Tikai baltums. Balts ekrāns. Es gāju. Mēs gājām. Un tad satumsa. Lēnām, gandrīz nemanām, pēkšņi iestājās dziņa nakts. Atšķirība starp 99 un 100% bija daudz lielāka nekā atšķirība starp 0 un 99%. Parādījās ziemīgas zvaigznes. Saule, zemu pie horizonta, milzīga un melna. Temperatūra momentā kritās. Abi ar Nēmo sēdējām sniegā un vērojām. Zināju, ka ilgi tas nebūs. Skatījos. Nekādas kameras, nekāda aprīkojuma. Apkārt mums gaismas viļņi sniegā, it visur, kā jūrā. Vēlāk uzzināju, ka cilvēki mēdz noklāt uz zemes baltu segu, lai redzētu to pašu. Šeit visa ainava bija uztverīga. Redzēju tālu uz austrumiem un rietumiem. Vienpus diena, otrpus nakts. Pie mums viss ir skaidri noteikts. 5 gaismas mēneši, 1 pārmaiņu mēnesis. 5 tumsas mēneši, 1 pārmaiņu mēnesis. Šajās 2 minūtēs viss notika reizē. Diena atgūva virsroku, kā skaidras vītra, kas šķērso ainā. Kalni austrumos, jūra otrpus ielejai, pēdējā tumsa rietumos. Pārāk ātri piecēlos, pagriezos un devos prom. Garām teltīm, šampanietiem, cilvēkiem, garām universitātei un viesnīcai pa 232. Ceļu. Mājās novilku drēbju kārtu. Mēģināju iemigt, bet neizdevās. Pēc dažām stundām atkal biju darbā pie bāra letes.
Arī parastie viesi bija klāt. Kalnrači, pārsvarā vīrieši. Viņi visi, tāpat kā es, bija redzējuši, nesagatavojušies. Un viņi visi bija sajūsmā. Saules aptumsuma pārsteigti. Saka, ka saules aptumsumi izraisa atkarību. Ka piedzīvojis pirmo, cilvēks grib redzēt nākamo. Var jau būt. Es vairs nekad negribu to piedzīvot. Thank you.
Tss, tss.